Nu tā, šodien esmu uzaicinājis Ladislavu Klapenko, vienu no Valmieras sportistiem, aprunāties. Nu, kā vispār šodien iet? Tie ir labi, pat negaidīt labi. Lai gan trasa ir diezgan sarežģīta un ir ko cīnīties, bet pagaidām pirmie divi braucieni tie ir labi aizvadīti. Nu jā, nepavēlti esam arī paņēmuši šeit līdzi tavu inventāru. Es domāju, nu, te ir mazliet sarežģītāk nekā basketbolā vai futbolā, kur bumbu un apa. Varbūt īsumā var izstāstīt, kas tavā inventārā ir galvenais un kam kāda nozīme. Nu jā, galvenā droši vien ir laiva, kura šīs jaunās ir diezgan vieglas. Var nemazāk pa 9 kg. Tas ir, šī piemēram ir oglekļa laiva, pilnībā oglekļa laiva. Iekšā ir arī karbons. Un karbons un kevlārs. Un diezgan trausla. Ja tie trāp kādā akmenī, tev var arī trāp akmenī, tad var būt arī caurumi un lieli zudumi. Pie mums gan tā nē, bet lielajos Eiropas kanālos tad ja tur sanāk apgāsties un neuzcelties, un ja tā laiva aiziet pati pa sevi, piesūcas pilna ar ūdeni, tad viņi var diezgan saskādēt. Ir kaut kāds viens standarta garums visām laivām pēc nolikuma, jeb sportus katrs izvēlās pēc kaut savu augumu? Kādreiz laivas bija garāk, kādreiz viņi bija 4 metri, tagad pārsvarā iet nu, robežās no 3,50 līdz 3,60. Bet to principā sportis pats izvēlās. Pats pēc kā viņam ērtāk un jā, tā. Jā. Kā vispār tur iekšā var sēdēt? Izskatās vienmēr, nu, kad sportists līdz šeienē to daļu nekad neredz un to nevar saprast. Nu jā, ir divi laivu veidi. Ir kajaks un ir kanoē. Un šī tā ir? Šī ir kajaks, kurā es sēžu, jā. Sēžam mēs gluži kā uz sola. Un kājas ir izstieptas. Kājas tiek ievietotas šeit un atstājas pret pedāļiem, lai var arī ar kājām griezt laivu. Aha, jā, tad ne tikai ar rokām strādā, bet arī ar visu savu ķermeni, svaru, kājām. Ar kājām, jā, tas ir diezgan būtiski. Un, nu jā, un kanojas sēž uz ceļiem. Un bet, nezinu, tad tā laiva nav tik stabila. Un. Nu, un tad šis galvenais darbrīgs tev ir airis, vai ne? Jā. Arī tam noteikti ir droši vien pēc kaut kāda tie garuma speciāli. Airis ir ļoti individuāla lieta. Airim parasti ir jābūt izstieptā rokā līdz šeit vietai, līdz plaukstu locītavai garumā. Ir arī kajakiem ir divi veidi airi, ir pilnīgi taisnu kātu un ar šo izliekumu. Ar ko viņi atšķirās, tas ir ar izliekumu kātam neslīd tik traki rokas, jo tomēr airis ir slidens, taisīs no tāda paša materiāla, no kā laiva, no oglekļa. Un tā kā viņš sametrinās rokās bišķiņi taukums kaut kāds un airējot viņš var izslīdēt no rokas. Un tad šāda tipa airī, nu tas ir. Tā viņam tā kā tāds reliefs, ja, ir vai. Nevis reliefs, bet pirmkārt tas, ka viņš nav apaļš, bet ovāls šajā vietā, lai viņš tik viegli neslīdētu. Un arī tas, ka jūs vēl paši vēl tur notinat, vai ne? Jā, jā, lai nu arī mazāks slīdamība. Jā, hokeja startin, tad airiem arī jātin. Jā, jā, jā. Un vēl ir labi tas, ka ar viņu ir labi taisīt dažādus airēšanas elementus, lai ar ko var pagriezt laivu. Tas ir ļoti labi ar apairējiem, var apgriezt, tad airis aiziet šādi un ar iekārienu, tad ļoti elementāri var sagriezt laivu. Nu, un tev pašam tad tērps, viņš ir, šis droši vien, ka nav priekš tādiem, kad ir augsts vai kaut plus 2 grādi šādi, tad nē. Ar šādu gluži nē, bet viņš ir neoprēna audums. Fartukam šajos te svārciņos ir 3 mm un pats šis te krēklis ir 1 mm neoprens, kurš ūdens viņam tiek cauri, bet uzreiz sasilda līdz ķermeņa temperatūrai. Jā, nu jā, tad vismaz nosalt nevar. Jā. Jo ne jau katru dienu tā kā šodien tāda salva, ne? Jā, ziemā mēs braucam ar neiloniem, kas ir pilnīgi ūdens necaurlaidīgi. Nu, tu pilnīgi savas vispār paliek izkāp ārā nemaz. Nu, aiz kaklu un par rokām kaut kur jau ūdens tiek, bet nu, katrā ziņā noteikti mazāk. Un kas tad droši vien, šis ar ļoti svarīgs, tāpat tās pārsejas arī redzējām, te pat tās pāris cilvēki apgāzās. Šeit mazāk aktuāli, bet tiešām Eiropas trasēs cilvēkiem, kur pa tādām trasēm ir braukuši, ir ļoti daudz redzami, ļoti lieli iegriezumi, skrambas uz tām ķiverēm, jo
jo tas... Jā, drošībai liela nozīme airešanā, ne? Tiešām, jo tas noteikti palīdz. Tāpat tās kā arī peldvesti. Tā kā bez šie peldvesti un ķiveri ir obligāti noteikti katrās sacensībās, kā drošības līdzeklis, bez kur nedrīkst startēt. Teikšu paldies par sarunu, lai veicās šodien un arī Latvijas čempionātā.